Savarbībā ar William Hill. Labdien visiem basketbola draugiem! William Hill TV laiks runāt ir par Eirolīgu. Kārtējā sezona ir klāt, jau tūlīt sāksies sezona. Atcerēsimies, pagājušā sezonā notika lielas izmaiņas. Trīs krievu klubi tika atstādināti, līdz ar to tas regulārais čempionāts un arī kas ar kopējais tas kofertēms iznācas diezgan nesaprotams. Un šodien runāsim par jauno sezonu kopā ar Raimondu Zepu, kurš ir ne tikai komentē Eirolīgu, bet arī tāds ļoti zinošs. Ja? Skatās Eirolīgu. Čau, Raimond. Ja? Nu ko, Eirolīga ir tavs tāds sportveids, nu, kā saka, numur viens? Tāds, vai tomēr vēl amerikāņu futbols? Nē, amerikāņu futbols ir bez variantiem, bet nav jāceļās pa nakti. Vismaz NBA, tad tur jāceļās naktī skatīties Eirolīgu. Forši ceturtdienas, piektdienas vakaros ieslēdz. Kāpēc tu tā iemīlēji to Eirolīgu tā? Basīts patīk, komandas basīts. Nu, tā salīdzinot jau arī, tur daudz ir ar Jonānu, ar Šenhofu, tur sarunas. Tur Mārtiņš Gulbs kaut kur arī tur manā pusē, kur Eirolīga NBA. Tur no skaidrs, ka tur tās pozumi, tas ir NBA viss, bet tas komandas basīts, tas, nu, teiksim tā, ja NBA uzvar zvaigznes, tad Eirolīgā uzvar komandas. Un, man patīk skatīties, man patīk to baudīt. Un, jā, mums ir daudz skatīt, arī ir daudz Eirolīgas fani, bet nu, NBA mums ir šobrīd mums ir paritāte 2+2, tātad NBA ir 2 spēlētāji un Eirolīgai 2 spēlētāji. Vienu brīdi bija pat 9 vai 10, nu, ņem kopumā ņemot. Jā, bija, mums bija 4 NBA spēlētāji jā, un tobrīd bija 5 Eirolīgas. 6 Eirolīgā 10. Tad vesel 10 spēlētāji bija prom, tagad tikai 4, tas ir labi. Tāpēc, ka izlases novembrī un februārī vēl spēlēs, tā kā ļoti interesanti. Nu, ar ko šī sezona būs īpašāka nekā tie, mēs runāsim vēl par favorītiem visu, bet ar ko? Es saprotu, ka jauns ir nomainījusies vadība. Varbūt tur konkrētāk pastāst par vadību, ko vadība saka jaunā Bertomeo 20 pārgadus ir. Tur to vadību redzēsim vēl kā būs. Nu, tur ir apstiprināti nu, Bodiroga, kurš ir vairāk kā izkārtni. Tu domā, ja? Nu, es... Nav viņam savs vārds? Ne, viņam ir savs vārds. Nē, es domāju, tur tajā iekšienē. Nu, kaut kāds, bet principā tur ir apstiprināts CEO, ir Marshalls, neatceros uzvārdu, kurš ir amerikānis, kurš ir ar NBA pieredzi, kurš ir kā konsultants, ir palīdzējis Eirolīgai kaut kādos brīžos jau vairāk, nevis vairāk, bet pie 20 gadiem. Un tad, principā, viņš ir tas, kurš ir tas darītājs, un Bodiroga ir tas, kas vairāk tad ies atvērs durvis tur runājot. Tur, kāds vispār izstāst man? Es atceros, nu, kāda vispār ir Eirolīgas strateģiskie mērķi? Kāda ir? Es zinu, ka NBA grib ienākt šeit. Viņas ar Eirolīgu grib ienākt? Kā viņi grib ienākt? Jā, NBA jau... Jo Brādoviņš pateica interesanti lieta. Viņš saka, mums ir ātrāk jāver tas, tā Eirolīga ciet, durvis ciet, lai NBA te neienāk. Mm-hmm. Tad kādā sakarā NBA ir cilvēks piesaistīts un NBA notiek pārunas ar viņiem? Es ko domāju, tu redzi tālumā? NBA būtu jau ienākuši, ja tas būtu tik vienkārši, tas ir numur viens. Numur divi, NBA ir organizācija, kas ir līdz šim izvairījusies no jebkādiem konfliktiem un iet ar vienu vai otru pusi no ar FIBA vai Eirolīgu, tas tur būtu konflikts ar pretējo, un līdz ar to viņi tur arī ar FIBA viņi ir uztaisījuši šobrīd to Āfrikas basketbola līgu, kas ir taisīta pēc tiem FIBA standartiem, ka tad, nu, principā pēc futbola, ka ir nacionālajā čempionāta no tiem, tad tur kvalificējies, un nu, ka tā nav slēgta līga, tur visu laiku komandas var mainīties, un tas arī noteikti. Nu, cik tā ir veiksmīgi, man grūts priesa, droši vien, lai būtu kaut kādu vienotu skatu, kur labākos jaunos talents apskatīties, atlasīt un no turienes savākt, droši vien, ka jā, ja mēs skatāmies komerciāli, nu tās visas spēles tur ir principā pie tukšām tribīnēm, pilnīgi tukšām tribīnēm, tur ir, kā to repers sauc, es tagad izskatu no galvas, tur pat pirmajā sezonā kaut 2-3 spēles repers amerikāņi ar Āfrikas izcelsmi nospēlē, nu kas atkal parāda droši vien kaut ko arī pa to līmeni, kāds tur ir tas basketbola spēlētājs, bet nu fakts kā tāds un tā līga, nu īsti tāda savu vietu nav izkarojusi šobrīd, bet bez atkal jauns produkts, no otras puses Eiropā NBA ienāk, tas nebūtu tā kā tukšā vietā, tas būtu arī konkurence ar esošajiem klubiem un skaidrs, ka Eirolīgai ir savākt visi tie klubi, kas kaut ko nozīmē. Nu, tā kā, nu, tad ir kā loģika būtu kaut kā tur varbūt ietaisīties kopā, bet kā tas notiks, es domāju, ka tur tas nav tik vienkārši un tāpēc arī tam nav atbildes Eirolīgai par tiem mērķiem.
ir vēlme izplasties. Nu, teiksim, šogad Eirokausā ir Parīzes komanda dabūjusi wildcard. Tad viņiem Londonas Lions spēlē arī Eirokausā. Tās ir komandas, kuras viņi grib pievilkt klāt. Nu, lielā tirga. Londona vienmēr ir bijusi vēlme. Tu jau sen, 20 gadu apakaļ mēs... Nu, tagad jau ir reāli soļi. Tad ir tas, šis solis ir, un tad ir, domāju, tas lietuviešu Wolves projekts. Jā, tu kurš, jau teici iepriekš. Jā, kurš arī vēl teorētiski varētu pārcelties kaut kādā brīdī uz Londonu. Un līdz ar to, nu, tad viņi tur skatās tos lielos tirgus. Tā kā Eirolīga arī tā kā domā par tādu teorētisku plēšanos. Bet no Eirolīga un Eirokos viņi tur iet kopā, viņiem nav doma. Bijusi vismaz nav pat apspriest Eirokausu tā kā, nu, ņemt nost, nozīmē, ka Eirokausam, lai būtu tā motivācija tiem klubiem tur arī bruņoties, labāks spēlētājs, lielāks budžets, tad vajag to biļetu uz Eirolīgu it kā atvērt atstāt atvērtu, bet, nu, redzēsim, tad nu, viegli nebūs, bet esošajai vadībai, esmu dzirdējis, ka esot iedots tikai viena gada līgums, gan Maršalam, gan Badrogam. Jā, abiem diviem. Kas ir tie īpašnieki, kas dod to līgu? Eirolīgas klubi, jā, tieks ir A licences klubi, un tur arī ir arī šobrīd... Arī CSKA tur ir iekšā? Tur ir arī CSKA. Tur šobrīd ir patiesībā tāda, nu, principā divas koalīcijas. Viena koalīcija, kas sevi ietver spāņus, nu, tādas lielas, es tos visus klubus nenosaukšu šobrīd, kā viņi tur sadalījušies, bet, nu, teiksim, tur spāņi, kas arī gribēja, lai Hordī paliek, un kam tur ir viens uzskats, un tad ir otra koalīcija, kas tur ir grieķi, lietuvieši, Makābi un citi, kas atkal, no kura puses tad nāk šobrīd šī jaunā vadība. Nu, tu tomēr, tu saki, ka tur vēl, nu, viņiem tāds stratēģiski ilgtermiņa plāns nav vēl. Es domāju, ka... Varbūt viņa FIBA kaut ko... Vasarā gāja sarunas, kurā NBA, Eirolīga un FIBA ir kaut kādas sarunas vedotas separātiskas, es tā gribētu teikt. Jā. FIBA tagad, tās sarunas nav īsti beigšās ar nekādu rezultātu, bet FIBA gribot tomēr šajos logos redzēt Eirolīgas spēlētājs ir tā kā tikko patiesībā izziņojusi, kas viņu... Acīs ir kā solis pretī Eirolīgai, ka ir samazināts kvalifikācijas logu skaitā spēļu dienu skaits līdz divām. Šobrīd tā ir piekdiena un pirmdiena, kas tikai palikusi ir, un tā doma ir tāda, ka attiecīgi tad Eirolīgai varētu būt vieglāk palaist savus spēlētājus. Teorētiski Eirolīga varētu pielāgot kalendāru, ka tās komandas, nu, kaut kāds vairāk spēles, tur, teiksim, ceturtdienā, tad viņi var palaist uz to piekdienu, tad viņi paliek līdz pirmdienai. Nu, tas ir tas solis no FIBA, ko FIBA tagad uzskata kā nu, savu pretim nākšanu, un tad viņi tagad sagaidīs no Eirolīgas. Ir kā kaut ko kāds izskatīsies realitātē, nu, redzēsim, nezinu. Bet, nu, tās sarunas, kas vasarā tur bija, es domāju, ka tur arī tāda NBA ir tāda taustīšanās mūžīgā. No otras puses NBA ienākumi Eiropā ir apmēram 10 reizes lielāki nekā Eirolīgas ienākumi. Tieši kāpēc? Nu, tas jau... Tieši no spēlētājiem tas atkarīgs, ja? Viņi savu spēlētājiem to dara vai vienkārši produktu pārdod? Un... Nu, viss kopā, jā. Nu, domāju, ka uz ielas var saskaitīt, cik vasarā var redzēt staigājumu. Nu, dabiski. Nu, maz, bet, nu, teiksim, arī basketbola valstīs. Nu, labi, tur, okay, tur Grieķijā, tur droši vien Atēnās, tur ir vieglāk redzēt Panathinaikos, Olimpiakos krēklus uz ielas, bet, nu, pieņemsim, tādās neitrālākās valstīs, tur Vācijā, vai tur lielāka iespēja redzēt LeBron James krēklā kādu staigājumu, vai Minkens Bayern, vai Berlīns Alba krēklā kādu staigājumu. Nu, es domāju, ka tur arī ir tā atbilde. Krievu klubi pagājušajā gadā tika noņemti, CSKA ir viens no īpašniekiem. Kā tur lietas notiek? Tuvākajā laikā nav plānots atgriezties, un šobrīd... Kas ir tuvākajā laikā? Nu, tā, ka tuvākajā pārskata nākotnē nav doma, ka varētu kāds krievu klubs atgriezties. CSKA ir joprojām īpašnieki, viņi joprojām nespēlē, viņi joprojām tur mēģina kaut kā tur arī tur juridiskā... Viņi gribēja veidā, Serbijā tur... spēlēt, bija tāds, nu, plāns. Jā, bet tā, tas, kas notiek šobrīd ar CSKA, tur paralēli kaut kāds netur super aktīvs, bet ir sarunas, iespējams, ka CSKA varētu tās savas daļas pārdot. Tā ir viena opcija, protams, ka CSKA neko tādu negrib darīt, viņi grib atgriezties Eirolīgā pie pirmās iespējas, tāpēc arī viņi šobrīd netais pārāk lielas problēmas, jo, nu, viņi grib spēlēt Eirolīgā, viņam tas ir svarīgi, un tad, nu, viņi arī kaut kādā mērā nogaida, nu, droši vien no tā arī var izsacināt, nu, neko nevis man nevar izsacināt, jo tur jau jāsaprot, kas nav dod CSKA. Tā ka, kā tas turpmāk, nu, šobrīd viņi nekādas šķērslis neliek, ar tā viena balsiņa, varbūt tur arī tik daudz neko nemaina uz tā kopējā fona, bet
Nu, tur ir dažādi iespējami scenāriji. Ir bijušas sarunas ar CSKA, ka viņi varētu pārdot. Jā, tā, ka... tā kā praktiski lielais nezināmais. Nē, nu kāpēc es to prastu? Es saku, ja viņiem ir iedots tikai viens gads Bodorogam un Maršalam, ja? Tas nozīmē, ka viņiem nav konceptuāli plāni jaunajiem pāriem. Tas nozīmē, nu, ķipa tev jānomaina tas. Nu, tas būtu tas, kas viņiem būtu jānāk šobrīd tas... ar to savu redzējumu un skatījumu. Nu, jo, principā, viņi jau ir klubu pārstāvi, klubi jau ir īpašnieki. Līdz ar to klubiem būtu jāredz, kur viņi var būt klubiem. Es domāju, ka tas skats uz dzīvi ir pavisam vienkārši. Viņiem vajag vairāk ienākumus, viņiem vajag ģenerēt lielāk. Nu, viņi redz, cik NBA ģenerē Eiropā, un viņi redz, cik Eirolīga ģenerē Eiropā. Viņiem skaidrs, ka tas ir galvenais, ko viņi grib. Nu, labi, sezona 2022-2023. Kā tika formēts šis 18-nieks, ja? Divas serba komandas, ja, un mēs redzam visu šīs komandas, ja. Kā šitie te kadri vispār? Tos nevar izdzīt ārā, viņi sūda koku, viņus nevar izdzīt. Vienalga kāda komanda, ja? Un, nē, nu, man tas... kā kaimiņam, es skatoties, zinu, godīgi sakot, bišķi greizsirdīgs es esmu. Nu, bet viņi ir īpašnieki Eirolīgas. Nē, es zinu, tas... bet viņi tur ir. Un es domāju, ka tas ir Eirolīgai viens no galvenajiem plusiem, ka tās komandas, tas kodols komanda ir nemainīgs, līdz ar to tie spēlētāji arī nemainās, ka bieži pierod pie tām komandām, pierod pie spēlētājiem un... Un beigās arī Eirolīga ir neoficiāli izlaidusi informāciju ārā, ka Kauņa ir viens no galvenajiem pretendentiem, cik es zinīšu. Uz Eirolīgas Final Four? Kad ir galvenais pretendents uz Eirolīgas Final Four, skaidrs, ka arēna būs pilna izpārdota un viss būs forši. Un ar visu to, ka nu, es nedodu Žalgirim pārāk lielas cerības spēlēt tajā Final Four. Nu, tas ir skaidrs. Bet, nav šitie Jasikēvičs laika, ka bija pa treneri. Ja, ka viņš jā, bet tas ir vērtīgs tirgus. Un tomēr arī Lietuva, lai saprastu, cik liels basketbols ir Lietuvā, un tomēr jāatgādina tam pašam Jasikēvičam. Jasikēvičs bija pirmais Eiropas atlētis, kuram bija sava apava. Toreiz Adidas uztaisītos šaras balts, zelts un zilos. Un tas parāda, kā skatās uz, nu, cik patiesībā tas tirgs ir liels. Arī tagad ar Eirobasket varēja, nu, Lietuvā tie rādītāji spēju skatīšanās līdz sakošanai. Nu, tas ir kaut kas fantastisks. Mums varbūt kāds hokeja fans varētu apvainoties, bet nu, nav mums hokejs pa tūmā bijis tam. Pat labākajos gados nav bijis tūmā tam, kas Lietuvā ir basketbols. Nu ko, mums būs ļoti daudz derbī šogad, ja, piemēram, Spāņu derbīs, Serbu derbīs. Jā, Serbu derbīs, mums būs Grieķu derbīs, Turku derbīs, ja. Vācu derbīs, tā kā principā tā ir tā intriga, ja, pēc būtības. Nu tā kā saliek tā kā tos blociņos, ja, pēc būtības, ja. Kā? Šogad vispār, es domāju, tas, kā komandas ir pastiprinājušās, kā ir budžeti pieauguši, es domāju, ka būs ļoti daudz labas spēles, ļoti daudz. Ok, ejam vispēc kārtas. 18 komandas, sāksim ar augšējo galu, ja? Tad, cik es te lasu, tad ir 8 komandas, kas varētu pretendēt uz čempionu titulu. No, es... Nu, ir top 4, top 3, top 4, ja? Bet, nu, iesim visas tās 8, lai mums būtu interesantāk šī nu, saruna. Man sanāk kaut kāds 11-12, kas ir reāli pretendenti uz Final Four, jā, es runāju pa uzvarētāju. Es gribēju teikt uz play-off, kas ir tāda, kur vispār nebūtu nu, vienam pārsteigums. Jā, jā astotnieks viens, es domāju uz tādu, kas varētu cīnīties par čempionu titulu. Un šobrīd galvenais favorīts ir FS, ja? Tad FSM ir pienācis klāt Vils Klaiburns, ja? Es saprotu. Jā. Kas vēl pa FS? Viņi ir divkārtie čempioni. Hetriks, varbūt? Nu, viņi varbūt pirmie, kas jā, tiek pie hetrika. Principā komanda ir nu, noteikti pastiprinājusies, lai arī Larkins nespēlē sezonas. Sākumā viņam ir Klaiburns. Polnārs, Dzizičs un Bai groza apakšā ļoti spēcīgi. Nu, es teiktu, ka tā ir komanda, kas pavisam noteikti ir pastiprinājusies ar konkrētu mērķi. Tik trešo gadu pēc kārtas pie čempionu titulu, es domāju, Atamans to arī grib, to grib komanda. Saglabāts kodols ir pilnībā, pastiprināts tikai ar augstākā līmeņa spēlētājiem. Es teiktu, ka viņi arī ir pavisam galvenie favorīti. Nu, galvenie, es negribētu viņus ielikt kā galvenos favorītus. Es teiktu, ka viņi ir vieni no galvenajiem favorītiem. Mm-hmm. Labi. Kas tad ir tāds, kas pastiprināja? Pasaka vēl, kas ir tie pastiprināja? Nu, skaidrs, ka viņi Mičič ar Larkin ir. Jā, tagad jautājums, kas vēl tāds ir, kas
Nu, labi, Vils Klaiberns skaidrs, tas arī līderis CSKB, ja. Un tagad ārējā līnija vienkārši briesmīga. Ja? Nu, viņi to pašam Baiku, es teicu, paņēma klāt. Viņiem ir Zizičs nācis klāt. Tie ir arī labi spēlētāji. Polunaru savāc arī projām no Milanas. Nu, nu jā, Klaiberns, nu, principā, viņi ir tiešām paņēmuši klāt četras visaugstākā līmeņa spēlētājs. Nu, budžets, kā? Nu, tur nav budžeta. Tur ir to, ko vajag, to nopērk šobrīd. Uz šo trešo gadu, trešo čempionu titulu, tas ir acīm redzami. Nu, lai samaksātu tur tādiem spēlētājiem kā Polnaram, Zizičam, Klaibernam, nu, tur ir atvērts maciņš pilnā. Tad sponsors tie paši FS? Vai jā, no kurienes? Jā, FS. Aliņš atvērs, vaļā ir, jā? Kabats. Labi, ejam tālāk. Divi spāņu nākošie. Reāls ar saviem veciem veterāniem un Barcelona ar Jesikeviču, kurš pagājušajā gadā nesevišķi savu labu pierādīja un kuram bija absolūti labākais sastāvs, es domāju. Nu, jā, šogad, nu, sākam ar Reāli droši vien. Reāli man šķiet, ka ir viena no labākajiem pastiprinājumiem vispār šajā starpsezonā. Viņi Čačo, Sergio Rodriguez atgrieza no Milānas atpakaļ Dažāns Musa nācis klāt ir. Tā, kas viņiem tur vēl ir? Nu, Mario Hezonja. Nu jā. Vispār nekāds jautājums. Un ceturtais spēlētājs, viņiem četri spēlētāji bija Petrs Kornelijs. Jā. Un man patīk arī tas, ko es jau redzēju, ko Spānijas superkausā es redzēju, ko Spānijas ACB līgā es redzēju līdz šim. Tas, principā, Čusma Teo arī treneris mainījies. No Čusma Teo ir Kristaps trenējies pie viņa vienreiz bijis, un viņš arī sadarbojas Čusma Teo bija akadēmija. Tā kā ļoti interesanti, es domāju, Kristaps aizbrauks arī tur patusēt kādā brīdī tur to Reāli kopā ar viņu, nu, to komandu apstīties, kā no iekšpuses būs, tas būs ļoti interesanti. Mm. Tā kā Reāls arī, nu, man šobrīd vairāk interesē ar jauno treneru Čusma Teo. Nu, kāda būs starpība starp Laso un Čusma Teo? Viņš nav mainījis spēles stilu. Tas pats stils ir, kas Laso, liela brīvība spēlētājiem, ātras pārejas, bet ir ar šiem spēlētājiem to pašu Hezonju, mūsu ir nācis klāt tāds papildus, es teiktu, nu, tāds papildus šķautnes uzbrukumā, ko viņi var izmantot ļoti labi, kas man dara ļoti simpātiski šo komandu, jo ja pirms tam komanda vislabāk tiešām spēlēja tādā ātrā basketbolā, tad tagad viņi arī pozicionāli ļoti labi izskatās, ir spēlētāji, kas var aiziet garām, kas var veiksmīgi no dažādiem veidiem gūt punktus vai ar caurgainiem vai ar metieniem. Un, es teiktu, ka viņi ir vispusīgāk pavisam noteikti šo zonu kļuvuši. Man Madrides Reāli un Anadolu Efes patiesībā ir tās divas komandas, ir, kuras es teiktu, ka ir tas divi galvenie. Tas ir tavs fināls, ja? Nu, tiek divi galvenie pretendenti priekš manis, jā, uz uzvaru. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Tā, labi, Barcelona. Tur ir Čehu lielais pārīts. Man jau patīk tas Satarānsks kopā ar šito. Es nesaprotu. Es saku godīgi. Man Šāris, man ļoti gribas, lai man viņš patīk noteikti. Tā, bet nu, viņš tomēr no Baltijas treneris, kurš izsities uz augstākiem līmeni, labākais vēlēs savā laikā Eiropā bijis. Bet tie papildinājumi, es atvēru Barcelonai Satoranskis, okay, nu tur nav jautājumu, nebija atbraucis spēlētājs, bet Jans Veselijs. Nu, man jau viņš arī patīk kā spēlētājs. Jā, bet nu, viņš vairs nav tas nav vairāk. Ar kuru palikt nevar vairāk, ja? Nu, mēs ļoti labi redzam, ne, viņš jau vēl nav gados nemaz tik vecs, bet mēs redzam arī tagad, kā viņš izskatās. Un principā galvenā centra pozīcija, tur vispār bez jautājumiem ir Barcelonā šobrīd ir Sertičam Šanlī. Nu, ja Šanlī ir tavs galvenais centrs, vai tu vari uzvarēt Eirolīgu? Nu, mēs jau redzam, kas viņš te ir Rīgā. Nu, varbūt ieskriesies. Švaks, es domāju, bet tad arī cita Oskar da Silva paņēma. Nu, tas, kas Žalgiribi, ja? Tas, kas bija Albā. Bet, Albā. Vai Oskars da Silva ir spēlētājs, kurš ir gatavs tādam lēcienam? Nu, varbūt viņš pierādīs, bet vai viņš ir gatavs tādam lēcienam tādai atbildībai sev?
Nikola Kaliniņš, nu, darba zirgs. Nu, tas serbs. Jā, jā, darba zirgs, kurš atnesīs spēlē. Nu, nebūs līderis, bet atnesīs spēlē savus punktus. Vienmēr viņš kāpāsies un savu darbu izdarīs. Tad Orioles Paulī, nu labi, kāds pāni vajadzēja. Nu, es domāju, ka uz to tur varbūt nav tik liels cerības. Maiks Tobijs. Nu, arī, vai spēlētājs labi ar Dončiču spēlēt, viņš labi izstās, jo principā viena kombinācija, bloks ieraujās. Jā, ieraujās un labi piespēlēt, jā. Bet vai viņš ir spēlētājs, ar kuru uzvarēt Eirolīgā? Nu, ja tā saliek. Nu, tāpēc tu saki, Barcelonai būs problēmas. Nu, ja mēs paskatāmies tos sastāvus, viņiem jebkurā gadījumā Mirotiču, okay, Mirotiču ir ārā šobrīd. Tas ir ārā, cik ilgu laiku? Nē, viņš būs salīdzinoši, nu viņš būs normāli atpakaļ. Viņš atpūtīsies pāris mēnešus un būs atpakaļ, ne, teiksim tā, viņš būs jāiespēlē pēc tam. Rokus Jakubaitis, mēs redzējām arī, ja, nu, nu teiksim, ja mēs skatāmies pēc vidēja līmeņa spēlētājs. Viņam būtu jāspēr tas nākamais solis, viņam būtu jābūt tam pamats spēlētājs. Viņš nav Barcelonas spēlētājs. Nu, nu, viņš ir vēl pa jaunu. Nu, viņam jāspēlē Valencijās tādās tur, nu, zemāk līmeņa komandās. Nu, tur, lai viņš pierāda. Nu, kod viņi iestumtai Barcelonā, nu, viņš tur ir tā kā piektais ritenis. Nē, nu, Barcelonā, ja tev blakus ir Niks Galates, ja tev, nu, labi, ja tev blakus nu, ir Lapro Vitole, tad tu vari veidot. Bet viņš nav vilcējs. Jā, tas arī Eiropas čempija parādījās, ka viņš šobrīd vēl nav vilcējs. Nu, tāpēc nu, viņš arī nekad nebūs vilcējs. Nu, nebūs viņš. Man izskatās, ka Jasikevičs ir atkal mēģinājis būt gudrāks par pārējiem, nu, atlasot tos spēlētājs. Bet viņš lasa tos spēlētājs, vai tomēr viņiem, kāda viņam tā atlases sistēma? Nu, te redz, ka jau ģenerāla menedžers ir La Bomba. Nu, Navarro, jā, tas nu, iesauks firmās. Nu, jā, Navarro. Bet kā tā spēlētāja atlase notiek? Nu, es pieļauju, ka tur tāds kopīgs darbs vien ir, bet nu, tur jābūt treneru galvārdam, jebkurā gadījumā. Nu, tie spēlētāji, man, es nezinu. Skaidrs, man arī. Nu, un Jasikevičs nākotnē, viņš izgāžās, viņam ir līgums. Nu, tas jau līgums ir vai nav, neko nemaina tādā nē, klubā. Nē, bet es domāju, nu jā, tur jau tā nav NBA. Nu, kaut gan NBA arī atlaiž un samaksā. Nu, vienkārši kompensācija Bet šitās sezonas viņš nav sev pierādījis. Nu, pagaidām viņš nav sev pierādījis, jā. Nu, bet, tev, tas nu, Pesičs bija labāks uz to brīdi. Pesičs nē, es tik tā skatu. Nu, Pesičs arī tur netik galā vairs, bet tāpat kā ar Serbijas izlašu šajā vasarā. Bet, nu, es, Jasikevičs ir šitā tā vājāk līmeņa komandas viņam treners. Tur viņam ir lielāka autoritāte. Man liekas, ka tie viņi sūta dirst visi tur. Es domāju, ka mēs arī par šito klubu runāsim. Un jā. Tur būs kaut kāda tas... O to mēs runāsim. Paga, mēs iesim... Nekārši par Jasikeviču. Nu, kaut vai tas pats Kalates, kurš tagad ir arī pārgājis uz Feneri, jā, un kurš arī pateicis, ka... Nu, ka viņam nav 20 gadi, ka viņš kaut ko bišķi māk basketbolā spēlēt un kaut ko bišķi saprot. Viņš neusticās, ka... Jasikevičs. Viņš ir tāds... Nu, viņam viss ir konkrētos ierubi. Nu, katrs zina savu lūdzu. Kā viņš justos, ka viņi tā spēlē? Ka viņu kā spēlētāji tā čakarētu? Nē, nu viņš ir paņēmis no šī treneris. Treneris trenē, nu, trenēt Jasikevičs spēlētāji, tad viņš tur ārdītos. Viņš var nekāds tur aizsardzībā nebija vispār nula, bija uzbrukumā viņš bija super piespēle, viņš tāds līdzīgs bija, nu tāds Teodosičam viņš tāds tips spēlētājs bija. Nu nosacīt abi tādi kreatīvi ar metieniem viss, bet es abrīnoju, parasti jau treneri, varbūt te viņš kā Jasikevičs treneris ir varbūt dara to, kas nepatīk Jasikevičam spēlētājam, ne? Labs jautājums, īstumā šito vajadzētu viņam pašam paprasīt. Es šito labprāt viņam uzprasīt, jo man nepatīk, kā viņš tur var. Jā, Žalgirī, tur ir tādi tos čaļus vajag motivēt, viņš tur cīnās, tur viss kā, bet tur ir zvaigznes. Bet tur ir tas Džek pats... dabū 3 miljonus, cik tur gadā viņš... Tas pats Lapro Vitole, kas viņi ieveda Final Four pagājušo gadu, jo kas, nu, mēs jau ar tevi runājām. Tad tanī brīdī, kad Jasikevičs atmeta savai komandai roku, apsēdās, tad Lapro Vitole sāk spēlēt, nu, kā pa savam. Un arī viss izdarīja, sakārtoja un viss. Reāls ir pretējis Barcelonai. Tur dod brīvību spēlētājiem, organizē un čaļ vinnē. Barcelonā lielais miets pār galvu un viss. Nu, Mirotiči, nu Mirotiči ir meisterīgs čals viss, bet ja viņi tur sāk likt sistēmā un sāk viņi, es esmu redzējis, ka viņi ņem nost un sāk dušīt, nu... Nu, viņš jau arī tur viņi pagājušo gadu sezonas beigām, tāpēc arī, es jau arī teicu, ka tā komanda izskatījās salūzus un beigās tas arī pierādījis, jo arī Mirotiči jau vairs neturēja. Jā. Viņš var norīt visu un viņš ir tiem spēlētājiem. Tas Dēvis tā kā aizgāja prom, jā. Dēvis aizgāja uz Milānu, tagad... Man viņš ļoti patīk spēlētājs.
viņš jau pašies Kēviča atris, nu, Žalgirī. Es atceros, viņš ļoti labs spēlētājs. Nu, ko, iesim, trīs ir skaidrs, nu tā, bukmēkeriem, ja? Varbūt, ja tu atradīsi bukmēkeru Eirolīgas, tad varam uzmet mums virsot. Es starp citu neesmu skatījies, interesanti. Nu, tu liņu uzmetīs, bet iesim tālāk, ko saka eksperti un tā. Nu, tālāk ir Milāna. Milāna, jā. Nu, kas ir Milāna? Nu, man jau, tu zini, man ir antipātijas pret Messinu. Kā treneri, viņš ir līdzīgs šitiem visiem Jasikēvičiem un Obradovičiem. Visi viens stili, ja? Treneri drausmīgās autoritātes. Nu, ko tu pa Milānu varbūt? Pagājušajā gadu bija vecākais sastāvs, es domāju, tagad atrastu. Viņi te bišķiņi ir atjaunojuši, jā. Tā vidējo vecumu, bet nu, nedaudz jaunāk. Ne, baigos jaunieši, viņi tur nav. Nu, kā tu vispār? Rekur ir. Jā, kā tu vispār, godīgi sakot? Jā, Foitman pareizi. Foitman arī viņi parakstījuši centrā ir. Jā, nu, tad viņam ir Davies. Jā, Davies un Foitmans viņiem ir centrā nākuši klāt. Ārējā līnija viņiem pilnīgi atjaunot ir Beirons, Mitrulongs, Angos, Tonuts vēl. Un tad arī Dešons Tomas, jā. Nu, septiņi spēlētāji, kuri visi spēlēs kaut kādas minūtes. Stipri atjaunots, Melī palicis. Ševons Šīlds ir palicis, Kails Hainz palicis, Gigi Tatomi ir palicis, Devons Holls ir palicis. Nu, es teiktu, ka komanda ir noteikti pastiprinājusies. Nu, tāpēc arī viņi ir kaut kur četrniekā iekšā, es domāju, kaut nu, kur. Viņi jau pagājušo gadu turpat bija. Bet nav problēma Messinā. Viņš ir par daudz, viņi sākumā labi spēlē, bet viņi saplīs vienkārši kaut kādā brīdī. Un tā kā līd ārā no tās bedres. Nu, ja. Nu, skatāmies, ja. Barcelona, Madrid, trīs. Nu, kā mēs teicām, trīs absolūtie, Milāna ceturtie, ja? Nu, ja mēs skatāmies uz papīru, Milānai ir labākais sastāvs pēdējos, nezinu, cik gados. Un ja viņi pagājušo gadu jau bija viena no favorītiem, nu, tad šogad teorētiski būtu jocīgi neiedot arī viņiem, jā, to Final Four vietu, teorētiski, pirms prognozēšanas. Nu, mēs redzam šeit, bet nevienmēr tas tā notiek, nevienmēr nu, visu komandas iespēlē. Tā īstenībā, ja mēs skatāmies, kas tur ir tādā. Iesim tālāk, jā? Jā. Ok, Olympiakos. Nu, mēs varam salīdzināt, tad Olympiakos paturēja kodolu visu no pagājušā gada, un man liekas, ka viņi pat ir komanda, kas tiešām. Palik, ja? Jā, un viņi ir komanda, man liekas, kas Barcokas tur labs lēmums būtu, slikts lēmums būtu bijis viņu palaist vaļā, bet tā ir komanda, kas ir praktiski saglabājis kodolu, viņiem ir Bolombojs nācis klāt no CSKA, Alex Peters, Isaiah Kanāns, Tariks Blacks, diezgan. Un Pāpas, nē, bet viss kodols, viss ir palicis, viss spēles veidotāji, viss viņiem ir principā palicis, tā ka es teiktu, ka viņi ir viena no tām komandām, nu, kas ir, ja mēs šito sešnieku skatāmies, tad viena no tām komandām, kas vismazāk ir izmainījusi savu sastāvu, jā, kas es to kodolu saglabāt, vai ar to būs pietiekami, lai viņi izsist ārā kādu no tā pirmā četrnieka, vai grūti pateikt, bet jebkurā gadījumā. Barzokas, kas par tipu treneri? Viņš mainījies. Viņš bija. Kā var mainīties treneri? Nemainās parasti. Nu, kā viņš Barzokas iesāk dzīvot, tā viņš pabeidz. Ne, Barzokas ir pierādījis, tad, kad viņš strādāja ar Olympiakos, nu, viņš nav kardināli mainījis to savu pieeju, bet viņš ir devis lielāku brīvību spēlētājiem, un viņš ir pielāgojies tam basketbolam, ko šobrīd Eirolīga spēlē. Eirolīga vairs nespēlē 20 sekundes griežot kombinācijas NBA, un pēdējās četrās. Nu, Stefs Karijs viņiem ir iedevis kaut kādu. Ja? Nu, viņš jau, jaunu. Es domāju, ka viņš arī pats saprata, jo viņam īsti tur neizdevās pēc tās, kas te bija Lokomotīva, nē, tas bija Krievijā, kas viņam bija tas klubs. Himki? Nē. Ja Barzokas bija Himkos? Pirms tam. Vēl bija kaut kur, jā, viņš jau bija. Kur viņam izdevās. Varbūt arī Lokomotīva, nezinu. Nu, jebkurā gadījumā. Zenītā viņš viņam, nebija, ne? Viņam neizdevās pēdējie gadi. Viennozīmīgi līdz nonākšanai Olympiakos, un Olympiakos viņš ir, nu, acīm redzam, tā spēle ir savādāk. Viņi spēlē kreatīvāk, viņi nav tik daudz tajos rāmjos iekšā, viņam nav tas uzbrukums ļoti paredzams, nu, kad pēdējā sekundēs tur kaut pick and roll izspēlēs, tāpēc garas kombinācijas vai vēl kaut ko, un joprojām super aizsardzība. Un tāds mājas spēja priekšrocības kā Olympiakos ir arī reti kurai komandai. Ir. Mājā viņi vienmēr uzvar, ja? Ok, nu parunāsimies tagad par Fenerbahču, ja? Tur arī liels izmaiņas. Mēs redzējām, kā viņi pagājušajā gadā šitā te spēlē bija. Vislielākās izmaiņas, es teiktu, no visām komandām. Jā, bet, teiksim, nu, mēs redzējām, ka nu, tā ir, nu, viņi jau skaitās top, nu, lielāka top komanda nekā Efes, pēc būtības, vēsturiski. Ja?
un viņi, kā viņi pagājušajā gadā kliboja tā komanda, ja? Tad pastāsti, arī tūda atnākšana, tur kaut kas mainīsies? Visi, Lai, ir tūdes, tur, tur ir viss nomainījies. Pirmkārt ir astoņi spēlētāji jauni, nu, kas ir viss kodols. No pagājušā gada viņiem ir palikts Meliks Mahmutoglu, nu, no tādiem, kas, kas spēlē. Biberovičs tur kaut kad tika laukumā, Dišons Piers, Gudurič un Bukers. Visi pārējie ir tur Birsens, Hazers, Akipnars, tie visi tie turki vietēji, kas kam tur tā loma tāda minimāla. Ārējā līnija, Kalates, Vilbekins, Edvards. Pa malām Bjelica, tie paši Piers, Biberovičs, Mahmutoglu. Un apakšā tur ir Jonatans Motlīs centrā paņemts, Toņa Džekīrī. Nu, baigais sastāvs. Nigels Hayes-Davies, Nemanja Bjelica. Nu, ir tūtis tiks galā. Par to man jautājumu nav. Un, kopumā man jāsaka, es ar citu, ka Latvijas tieši interviju, ko viņš pieminēja, kur viņš salīdzināja Jaskeviča stilu ar Tuda. Viņš teica, ka Itudim tomēr ir daudz, viņš ir grieķis, daudz lielāku brīvību. Itudis, viņi tur kā Lates, Itud var izlasē bija kopā un tā. Jā. Tur varbūt arī vieglāk komunikācija bija tādā ziņā. Es domāju, ka tur izlasē bišiņi arī. Ko mēs varam gaidīt no Fenerbahčes? Jebko sākot no čempionu titula līdz pati, o, interesanti. Pabīd uz augšu mums bišiņi to lietu, ja? Gribam redzēt, kas tālāk tur notiek. Ja? Jautājums, no, vai viņš spējas vienā Eirolīga līdz šim tomēr ir prasījusi, lai komanda iespēlējas un savā otrajā, trešajā gadā sasniedz. Tas pats FS arī. Nu, viņa jau arī, kamēr iespēlējās. NBA vai 4-5 gadus, jā? Nu, Eirolīgā vai kāds 2-3 gadus, lai sasniegtu savus. Tāpēc pie tik kardinālām mājām, kur, principā, Fenerbahši visu nomainījuši. Nu, nu ja tā skatāmies. Nu, bet bija jāmaina. Tur bija baigais bardaks. Nu, droši vien. A kur De Colo palika? Nē, De Colo nepalika. De Colo aizgāja uz, starp citu, jā, kur De Colo aizgāja? Nu labi, iesim tālāk. Ir tev var pabīdīt mūsu augstāk, man interesē, ko mēs tālāk. Nu šīs sešas komandas tev liekas, vai tomēr vēl Monako, es skatījos, liek astotniekā, kas ir baigais pārsteigums, gudīgi sakot. Un, nu Monako ir, pat cik tur bija, 48% savu budžetu palielinājuši. Nu, jā, bet nu, franču komanda, nu, tas ir kaut kāds vispār pasaules brīnums, manuprāt, kad franču komanda ir favorīts astotniekā. Ko tu teiksi par Monako? Nu, viņi arī ir labi pastiprinājušies. Viņi jau pagājušo gadu bija gandrīz Final Four komanda. Un, ļoti viņiem bišķi nepaveicās, ja? Tur ir Jones Browns, Elis Okobo, Jordans Lloyds. Ot, šeit mēs vairāk redzēt. Monako 15. Taču es maz atminēju Monako, jā. Jā. Adrians Mormans, Matthew Stracels. Nu, tur ir nākuši ļoti nopietni spēlētāji klāt. Tur, principā, arī tās izmaiņas ir ļoti liels, jā. Netipiski liels komandai, kas, kas grib cīnīties. Es Obradovičs joprojām paliek, bet divi Obradovičs būs, jā, tad. Jā, bet nu, tur tāds amerikāņu basketbols būs, nu, tāds ļoti talentīgs, individuāli talentīgs. Bet pagājušajā gadā viņai pārsteidza to spēli. Tieši, nu, ļoti vispār, nu, baigais. Monako bija pagājušajā gadā lielākais pārsteigums, jā, pēc būtības. Neviens no viņiem negaidīja. Neviens. Es arī skatījos, tur sākuma sezonā mēs runājam arī. Neviens viņu negaidīja. Ej, Makabi, kas tur ir samainījis? Oi, tur ir vispār jauna komanda. Makabi, laikam, ir tas piemērs, kur, ja es teicu, ka Feners ir nomainījis un Monako komanda, tad Makabi burtiski ir, principā, visa jauna komanda. Nu, ne visa, bet... Nu, nu, labi, tu bet... man pasaki, Makabi ir divi varianti. Vai nu viņas baigi labi spēlē, vai nu viņas baigi slikti spēlē. Es domāju, viņiem ir arī... divi varianti. Kāds šogad ir? Makabi ir arī budžets nācis kaut kur aptuveni pa trešdaļu klāt. Viņi ir atvēruši. Inflācijas, jā. Ja? Nu, ne, viņi ir nopietni atvēruši maciņu. Viņi tur labi spēlētājs savākuši. Makabi, es teiktu, ka šī sezona varētu būt Final Four vai tikpat labi nebūt play-offā. Nu jā, nu, es saku divi varianti viņam. Es neticu tam trenerim varbūt līdz galam. Nu, tas nav Ainārs Bagātskis, jā? Nē, treners viņiem Katašs, Odets Katašs. Viņš spēlētājs bija kādreiz. Jā, viņš arī, viņam tas basīts kādu, viņš, nu, tāds ļoti vienkāršs ir, principā. Vai Eirolīgā ar tādu vienkāršu basītu var uzvarēt? Var. Nu, ja tev ir... Golden State. Bet vai Eirolīgā var uzvarēt? Pagā, bet ko rāda Golden State? Viņš tā, ka ar vienkāršu basītu var vinnēt NBA. Jā, bet tad vajag ļoti talentīgs spēlētājs, kur ir arī nevis jājai bez galvas, bet nu, kur, jā, kur saprot, ko viņi dara. Bet, nu, tur ir...
Nu, Lorenzo Browns būs ārējā līnijā. Tad viņam blakus būs Veids Boldvins, kas ir divi spēlētāji, kur nu, nekā nelīmējās man kopā. Bet, ja viņi viens nomaina otru... Tas ir pagājušajā gadu Uniks, ja, iesākā, kad bija Lorenzo Browns. Viss tā, ka neviens saka, nedomāja, ka tas Uniks, kā viņi sāk spēlēt. CSKA tur... Es tur teiku, ka tur treneri nopelns. Pie Rāsviča. Ja? Viņš tur ļoti smuk to visu salīja kopā. Bet nu, te arī ir Josh Nebo, viņiem ir paņemts no žalga. Ir, Austin Hollett, Darion Hilliard viņi savāc no Vācijas tagad projām. Principā tu tikai kaut kādu piekto kārtu sapratīsi, kas kur spēlē, ja? Izmaiņas ir nenormāls. Es nu, ne, tas nav NBA, ja? Maccabi ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, es tagad es skatos sastāvu viņu. 9 jaunu spēlētāju? 10 jaunu spēlētāju. Tā ir vispār jauna komanda. Di Bartolomeo bija jau pagājušo gadu. Kohens bija pagājušo gadu, Zivs bija pagājušo gadu, Sorkins bija, jā, 10 jauni spēlētāji. Es saku, tas ir pilnīgi kaut kas jauns. Un kā, ejam tālāk pie diviem saldiem ēdieniem. Tātad Virtus Bologna, ko es jau to teicu, jaunpienācējs, atceros, kā tev Dosičs jau spēlē. Jā. Tev Dosičs jau spēlē un Eiropas labākais treneris Scariolo. Jā, kā tu domā, Scariolo varēs to savus... treneru talantu pielietot, lai to Virtus, nu, koeficients ir varbūt pateicoties viņam tik augsts? Nē, viņi jau pagājušajā gadā tomēr triumfēja Eirokausā, viņi paņēmuši klāt arī ir Jordan Mickey centrā, Ismail Bako, If Lundbergu savākuši ir kaut kas viņam nāc, nu labi, tev Dosičs jau nav vairāk vilcējis arī. Nu, Lundbergs varēs tur mainīties ar tev Dosičs, bet viņiem arī ir Hackets. Tomēr no pagājušā gada. Viņiem ir Bellinelli, viņiem ir Manions, viņiem ir... Bandi ir laba, ja? Nu, viņi jau pagājušā gada. Bet viņi Milāna, gadu, tad jau ar Milānu viņi labi konkurenti būs. Viņi būs ļoti labi. Itālijā. Jo, tas būs mēs aizmirsam pa Itāļu derbi. Jā, tas būs, derbijs. Tas arī principiāls Boloņa pret Milānu. Tas tik ir blaks. Nu, tad... Es teiktu, ja mēs skatāmies tā, viņi jau pagājušo gadu pastiprinājās ļoti labi uz gadu beigām, ka viņi Krievs savāc. Hackett savāc, Šengēlī savāc, un viņi ir to kodolu viņi ir noturējuši, viņi pielikuši dažus vēl labus spēlētājus. Uz papīru viņi ir palikuši labāki. Nu, principā mēs redzēsim, vai treners, ko viņš var iedot? Jaunais treners. Nu, treners var daudz iedot. Nu, nu mēs redzējām, kā Spāņus redzējām, paņēma. Jo viņš ir ilgtermiņa treners. Manuprāt, man, kas ir Scariolam, nu, es nezinu, kāda viņam tā komanda treneri būs, bet nu, viņš, viņam ir daudz plusiņu vairāk. Ne. Un tagad nāk, pāriesim lēnām uz Partizānu. Ja? Obradovičs, tas arī miera nav. Vecā Kaluma treners, Eirolīgas, nezinu, es vairāk titulētākais. Nu, te mēs nonākam pie tā, ko es teicu par Žalgiri. Es nezinu, vai ar tādu stilu, vai sastāv. Joprojām sastāv. Var spēlētājs nomotivēt visu gadu. Un, nu, protams, kad Obradovičs titulu skaits, man droši vien, ka var oponēt viegli par to, bet atkal, kad viņš atvinnēja pēdējo reizi, nu, pēc, pirms Fener. Nu, viņš ir izgājis no, arī no trenda, es domāju. Nu, es par to domāju, ka ir tik daudz labas komandas šobrīd, kurām spēlētāji labprāt pievienojas, un arī tie paši Davies, Skalates, ja viņi aiziet prom no Barcelonas, no tāda kluba, labprāt aiziet prom. Treneri. Un viņiem, jā, dēļ treneri, jo viņi var spēlēt citur, viņiem samaksā citur. Tad vai nu, redzēsim, kas tur Partizānam, Partizonam, viņi man lielākais pārsteigums bija, ka viņi Dante Exumu parakstīja, jo es biju pārliecināts, ka Exums brauks Amerika, Ķīna, Austrālija, nezinu, bet nu, ka viņš Eiropā nepaliks. Bet tas viņiem ir super iegums, viņi Papa Petru dabūja, kas man nesaprotams papildinājums. Nu, Papa Petru, es domāju, ka par Grieķiju neko labāk savā karjerā netradīs, bet nu, pamēģinās, un viņiem ir James Tanelis. Un Andjusič vēl arī. Labi, pārējiem pie neiesim pa apakšajām komandām, iesim pie divām, kurā spēlē mūsu spēlētāji. Sāksim ar Baskonikam, 51 koeficients ir, spēlē mums Arturs Kuruts. Varbūt tu jau ar viņam ļoti seko līdz. Baltijas pēdējais komandas. Gads viņam līguma, es nemaldos, 450 tūkstoši viņš saņēmšo cik, ja? Tā kā spēlētājs, kā teikt, ir labi atalgots, kā viņam būs ar sportisko pusi. Nu šogad izstāsts, ka viņam savas 15 minūtes būs, vismaz Spānijas. Nu tas arī nav maz. Jā, Spānijas līgā arī viņš nospēlēja labu spēli pret šķiet Homentu, 12 punktus iemet pēc tam pret Barcelonu, netika veiksmīga spēle, bet 15 minūtes viņam būs, viņš spēlēs. Tā patiesībā ir ļoti jocīga komanda no tāda mums Baltijas viedokļa, jo nu, nav bijusi mums komanda, kurā ir pieci baltieši Eirolīgā. Nu, tad Baltijas tur ir divi igauņi,
Raiz te Kocārs, tur ir divi leiši, starp citu gadu Raids ir komandas kapteins, Sedek Ērskis vēl, un tur ir Kurucs. Te es izlasu, 80. gada. Plus vēl tikko sestais, es pat īstenībā nezinu, vai viņam laikam neiedobējās līgumu. Artūrs Milaknis arī trenējās pirmsezonas ar nomenas līgumu. Tā, ka tur pat varēja būt seši baltieši. A kas tur ir? Ģenerāla menedžers nav kāds no Baltijas? Varbūt, nē, nav. Bet, nav, bet, bet a kas tad ir iemīlējies baltiešos? Nu, pieci, man liekas, nav nekad bijuši. No visām valstīm un pieci vienā komandā. Es te saku, PSS izlasīju pēdējo reizi bija no trijām valstīm, nu, toreiz republikām sastāvā. Tā kā Baskonī būs otrā, bet vispār viņu analizēt. Kurucam varētu būt, nu, viņam sezona, kurā viņam sev jāparāda, principā. Pēdējais gads, jā, un tad jauns līgums. Tad uz VF apakaļ, jā, vai kā? Nu, vai? Nē, es domāju, ka viņš tomēr ir augstāk līmeņa spēlētājs, lai viņš atgrieztos VF-ā. Nē, es jokoju, viņam. Nu, tas tāds joks bija. Es domāju, zin kā, parasti, ka vētra atbrauc no Minnesotas uz VF atbrauc. Bet viņam pie VF-a bija izcila sezona. Es saku, no, ne, es saku, ka vētra no NBA Minnesotas Timberwolves uzreiz uz VF ādažiem atbrauc spēlēt. Nu, jā, tāds jā. Kritums, man liekas, nav nebija. Nevienam nav bijis karjerā. Tā kā. Tad ādaži nebija amatieru komanda arī? Mēs pat, nē, viņi toreiz bija LBL-ā spēlēm. Bet, ne, es atcaucu, domā un vinnē viņas play-offā. Bet bija reāli profesionāli visu, vai tad tur nebija? Visu, tā toreiz jau bija LBL-s, jau visu tur trenējās un saņēma. Tas jau nebija padomu laikā, tas jau bija neatkarīgs laikā. Labi, ejam pie Žalgiru nākošās. Amerikāņi saka Smits, mēs sakam Šmits, ja? Un nu, kāda Rolandam tur ir nākot, mēs redzējām arī koeficients 150 pēdējā vieta. Nu, statistikas vācējas. Es Žalgiri pēdējā vietā neliktu, es domāju, ka tur ir vājāks komandas. Es Žalgiri liku kaut kādā 14. Vietā pēc tādiem saviem, bet Rolls būs viens no līderiem komandas, neapšaubām. Žalgirim ir Eirolīgai pīsa soliņš, man šķiet. Starta piecinieks viņam ir ļoti labs, ja mēs tā paskatāmies, bet, bet soliņš viņam ir diezgan nekāds. Arī tie lējuši jaunie, ko viņi tur paņēma, nu, nu, tie nav spēlētāji, kas var uztaisīt spēli. Un tāpēc es domāju, ka Žalgiris arī tur varētu būt. Nu, es viņu liktu, nu, Alba es liktu noteikti Žalgiri priekšā. Asvels man arī, nezinu, šogad kaut kā nevisai ne pārliecinu, ka tu... Kāds var izšaut no viša tā gala lejas? Ir kāda komanda, kur tu var, uz kur tu teikt, nu, vecīt, te varētu būt kaut kas? Es teiktu, ka Žalgiris var izšaut tiekot priekšā kaut kur līdz šejienai, līdz turienai kaut kur. Es panetināju, kas es pat īsmā pabrīnos, ka ir tik augsts koeficients. Man viņa galīgi nepārliecina. Viņi jau pagājuši gadu baigi slikti izstījās. Jā, arī šo gadu. Kaut kas ir pamainījies viņiem arī? Nu, ir spēlētā, bet tur nekas, nu, tur ir savākti tādi darba zirgi, tur nav līderi savākti. Tie spēlētāji, visi, kas ir paņemti, viņi ir visi bijuši, nu, tādi otrā plāna spēlētāji. Vai kāds no viņiem spēj to soli spert un kaut ko uztaisīt tur vairāk, nu, es nezinu. Nu, ko, principā esam izgājuši visam cauri, nu, mums paliek saldais ēdienas, tagad mēs izvēlēsimies katrs pa 9 komandām. Katrs pa 9 komandām, un tad jau es ceru, ka neviena komanda nepazudīs. Pagājušajā gadā es būtu tā tev apspēlējis, jo man bija baigi labā izvēle, un tad tev trīs aizgāja prom, un līdz ar to nu, nevarējām mēs neko tur pateikt. Tur baigā nozīme, kurš pirmais ņem. Jā, nu kas bija pagājušajā gadā, kas ņēma to? Es vairs neatceros, bet nu, mēs varam mest monētu vai ko. Nu, davai, uztaisam šito te. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu, tad tev pirmā roka. Nu, es ņem Madridi. Tā. Liekam, Madrids Reāls, es lieku FS. Divus man FS ir, un FS. Tad es ņemu... Paga, man divus ir jāņem, pa FS un otrs. Labi, es paņemšu Milānu. Ok, tā, un es tad paņemšu Feneru. Feneru? Un otru? Nu, jāņem tā Barcelona. Jāņem tev divu spāņu klubu. Labi, Olympiakos paņemšu un Monako. Tā, tad es ņemšu Partizānu. Oho. Tā Feners ir paņemts, ja? Jā. Tu Monako paņēmi? Jā. Es tam Makābī negribu ticēt. Viņiem, es domāju, arī viņi būs pirmie, kas treneri nomainīs. Tad no, tas ir labs jautājums. Es paņemšu tā Partizānu, nu ņemam Boloņu. Boloņa,
Tā, nu tagad sākās pats jautrākais. Nu jāņem tas pats Makabi. Paņemsim Makabi un... Paņemš Valenciju. Šitā visu apakšā palikus, jā, ne? Jā, paņemš Valenciju, jā. Tad... Cervena zvezda. Un Baskonija. Tā, nu jāņem ir, gribot, negribot, ir jāņem Panathinaikos. Nu, paņemsim Bayern. Tā, Asvels palicis, Berlīna un Žalgiris, jā? Jā. Tad, un pagais no tiem ņem divus. Divus, jā. Nu, tad es ņem Asvelu un Žalgiri. Asvelu, man paliek Alba. Nu, ko, 9-9, es domāju, sezonas vidū, kā būs pirmais riņas pabeigsies, mēs atkal satiksimies ar tevim, nu, un tad varēsim atkal vai nu pasmieties, vai arī paraudāt, kuram kā būs gājis, un es domāju, kā tu vērtē, sezona būs interesanti? Būs ļoti interesanti. Ļoti interesanti. Nu, kāpēc, lai skatītāji skatās Eirolīgu? Sapratu, cik, kur viņi varēs redzēt, un cik daudz būs viņi? Redzēt, kā vienmēr TV3 sporta varēs lielāko daļu no spēļu. Varēs redzēt, nu, praktiski tiešām absolūti lielāko daļu, jā. Kāpēc būs interesanti, pirmkārt jau, nu, tāds lokālais piestiens Šmits Žalgirī, man to ļoti gribas. Nu jā, es domāju, tas var varēs, jā. Viņam būs liela loma tajā, kā komandai veiksies Kuraca līguma gads Baskonijā arī, nu, ja mēs ejam savu prizmu un tad, nu, tās mērīšanās, nu, ņemot vairāk, kā komandas ir. Nu, tur varēs mērīties. Makabi, Monako, Anadolu, Efes, tās jau ir trīs komandas, kas vismaz pa trešdaļu ir palielinājuši savu budžetu vai vēl vairāk. Nu, Barcelona ir patērējusies atkal, tad Madrid ir arī, nu, visi ieliku. A, no kā naudiņa? Līguma? Eirolīga palikusi bagātāk? Eirolīga ir palikusi nedaudz bagātāk. Un tagad, nu, tad arī redzams. Tagad būs jaunais tenders tiesībām televīzijas. Eirolīga paliks pavisam noteikti vēl bagātāk. Nu, bet vai ir tik bagātāk palikusi? Nē, tur vienkārši pavēruši vairāk maciņu. Jo tāpēc, ka nu, galvenā, es domāju, ka galvenais tāds tas headlines sezonai vai Anadolu Efes izdosies kā pirmajiem trīs reizes uzvarēt pēc kārtas. Nu, un es teiktu, ka tur ir komandas tāpat Reāli, Milāna, nu, kas neļaus arī Partizan, kā Obradovič izskatīs. Nu, tad tu varēs paņirgāties pa viņu, tā kā būs pa Pešiču apmēram. Es domāju, Obradovič var paliks pa nākušo Pešiču. Nu, redzēs, viņš tik nu, vecs, viņš vēl nav. Ne jau tādā ziņā, ka vecs, bet tas, ka, nu, varbūt tas viņa metodas vairāk nestrādās. Nu, jā, viņam būtu jāmainās droši vien iespējams. Jā, nu, to mēs redzēsim šī sezona atbildēs. Boloņi, kā Skariolo izskatīsies, jā, atgriežoties Eirolīgā. Jā, ļoti daudz intrigas. Nu, kā mēs teicām, derbi. Nu, ko, pēdējais jautājums, kurš būs čempions? Madrid. Es saku Efes trešo reizi. Ar to mēs arī beidzam. Sekojot lūdzu TV3 sporta, skatoties Eirolīgu. Ja ir jautājumi, rakstiet, ja kaut kas patīk, liekat laikus un sekojot mūsu kanālam. Mēs esam arī basketbola kanāls. Labi, uz redzēšanos. Atā. Davai, čau. Savarbībā ar William Hill.